cilvēks izmisīgi sauc palīgā, garām gāja piezvanīši pavietiem, divi izsaukuši palīdzību un ugurdeģi dienas šobrīd ar glābkanu dēli dodās palīgā šim te cilvēkam. Cilvēkam tiek padots, glābējs dodās klāt pie cietušā, uz krastu iet virve, kolēģi tur krastā virvi, nodrošina cieši sakari ar krastu. Jā, redzat, nav nemaz tik vienkārši, pat cilvēkam, kad palīdzot virsū, uzkļūt. Tiek padot signāls un tiek pilks cietušais ārā uz krastu, kur jau kolēģi nodrošina to glārtu nu ar virvi. Tiek palīdzēts doties līdz ūdenim. Un tur pat, protams, domājot par ūdenslīdai drošību, jo darbs tomēr ir zem ledus. Paralēli sagatavots vēl viens ūdenslīdējs, kas sēž netālu no notikuma vietas un gatavs iesaistīties glābt, ja būs nepieciešama palīdzība kolēģim. Cilvēcīgi gribētos uzreiz atgādināt, ka uz ledus atrasties vienmēr ir bīstami. Neskatoties uz to, ka šeit varbūt var redzēt plakus sazāģētās biezās ledus gabalus, tas ledus nav vienāds visās vietās. Tas nozīmē, ka šeit varbūt var droši stāvēt, bet pēc 5 metri tālāk jau ledus ir ļoti plāns. Kā redzat, atšķirībā no izklaides ūdenslīdējiem šeit vienmēr pirmais un galvenais glābšanas un sakaru līdzeklis paliek tomēr virve. Tātad šobrīd notiek signāla komunikācija ar virves palīdzību ar ūdenslīdēju norunāti signāli. Cietušais tiek nogādāts uz dēļa. Krastā. Gaišais tiek nogādāts krastā un šeit jūs redzat, kā tiek sniegts. Pirmā palīdzībā pēc ABC schēmas tiek pārbaudīta elpošana, tiek konstatēts, ka cietušajam nav elpošana, līdz masāža ar roku masāžu.